Mēs esam ģimenes restorānā Daba Mamma, Koknes prospektā 39, Meža parkā, tieši pretī zooloģiskajam dārzam. Restorāns Daba Mamma gaida jūs uz īpašām maltītēm. Katram viesim mēs pieejam ar savu īpašo pieeju. Mēs piedāvājam dažādus medījumus, paši gatavojam picas. Brīnišķīga atpūta pēc zooloģiskā dārza apmeklējuma vai vienkārši pēc pastaigas Meža parkā. Mēs vienmēr esam īpaši nākuši pretī ģimenēm ar bērniem. Un jūsu mazākajiem ģimenes locekļiem mēs vienmēr atradīsim kaut ko īpašu, kas viņiem patiks. Mēs piedāvājam arī banketus līdz 40 cilvēkiem. Tādēļ, jebkurā brīdī, kad jums ienāk prātā, jūs varat nākt šeit uzsvinēt savu dzimšanas dienu, kādu savu bērniņu dzimšanas dienu vai jebkuru ballīti un vienkārši labi pavadīt laiku. Pēc pastaigas Meža parkā aicinām nobaudīt karsto dzērienu un maltīti no jaunās ziemas ēdienkartes.